Re! Viss ēters ir te! Galerija Mākslīga Soja otro reizi kļūst par radošu tikšanās vietu diviem izciliem Latvijas un Igaunijas māksliniekiem – Helenai Henriksonai un divkārtējam Venecijas mākslas biennāles dalībniekam Marko Mētamam. Šī sērija, viņa saka, līdzīgi kā citi mani darbi, ir autobiogrāfiski. Tā nav fantāzija vai absurds, jo kā radošs mākslinieks taisot darbus esmu dzirdējis dažādas cilvēku reakcijas. Iedvesmu darbu ciklam ar nosaukumu, viņa saka, mākslinieks smēlēs dzirdot iemesls par to, kāpēc kāds nevar iegādāties viņa darbu. Cilvēki nekad nav līdz galam apmierināti ar mākslas darbu. Viņi vienmēr vēlas kaut ko uzlabot. Šī darba sērija var šķist jocīgi, bet patiesībā tā pierāda, ko nozīmē būt māksliniekam. Kompromiss man padod slikti, tāpēc es nepārdodu tik daudz darbu, cik gribētu. Māksliniece Helena Henriksona ik pa laikam paralēli glezniecībai pievēršas citām tehnikām, jo uzskata, ka māksliniecīskie sānsoļi paplašina redzesloku un atjauno uztveri. Šoreiz tās ir sietspiedes. No laika nevar izvairīties, un man gribējās tā, lai daudz prieka, un lai vienkārši tā vienu, varbūt vienu sievietes ķermeni var parādīt visas pasaules bēdas un sāpes. Un daži motīvi man jau tā kā brieda vairākus gadus, daži uzreiz atnāca, un es gribēju arī papildināt šīs sietspiedes ar kaut ko tādu rotaļīgu, vēl jautrāku. Savukārt apgleznotie magnēti jau ir kā priecīgs joks aizgūts no meksikāņu tautas mākslas. Man ļoti iedvesmoja tā bezrūpība, kas ir viņu magnētos. Un tā es nolēmu, ka ļoti skaisti būtu pie kāda leduskapa krūtis vai miroņa galva, kas ir mūžīgās dzīvības simbols ar rozi. Likās, jā, tas ir tas, kas ir vajadzīgs Latvijā un latviešiem. Jautrība, vilkprātība. Un tā es to visu magnētu grupu iekšēji tā sev nosaucu Viva la vida, lai dzīvo dzīve, lai mēs nu, būtu stipri un droši. Galerijā Mākslīga Soja jaunākajās izstādēs ielūkojās Aneta Lesīte un Raimonds Rumba no Latvijas televīzijas.